Sveiks, Ivar! Sveiki! Paldies par jūsu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors, un ir vairāk jautājumu, ko mēs vēlamies pajautāt. Saistībā ar tieši ar šo te cilvēku mērķiem un motivāciju, kas tad ir tie iemesli, kāpēc ir tik ļoti grūti tos savus izvirzītos mērķus sasniegt? Mums ir vairāk iemesli. Pirmkārt, mēs esam konsekventi tajā, kā mēs domājam, ja mums ir kaut kāda mērķa struktūra. Tad mums ir diezgan viegli pateikt, ko mēs ilgtermiņā gribam vai nekādas ir mūsu prioritātes, bet katru brīdi, kurš mums ir jānodzīvo līdz tam mērķim, ir vienmēr kaut kādi vilinājumi, un tos vilinājumus var iegūt vieglāk. Nu, tur nav jāpiepolās, tur nav vajadzīgs gribas spēks, vai ne? Un tad mēs izmainām to ilgtermiņa ieguvumu pret kaut kādiem īstermiņa ieguvumiem. Jā, nu, tāds brutāls piemērs būtu, ka, ja cilvēkiem paprasa, jau tu vispār gribi, ja tu iedomājies, ka tagad tev ir jāpērk, piemēram, ledusskaps, ja? Un tu gribi tādu, kas tev ilgtermiņā ļaus naudu ietaupīt, tādu, kas vispār tur ļaus cilvēcei tik galā ar siltumnīcas efektu. Nu, visi teiks, jā, nu, kurš tu teiks, ka ne, vai ne? Bet tagad, ja tas veikalu pastās, o, viens maksā 50 eiro vairāk, vai ne? Ko tu tur atpelnīsi kaut kādu 4 gadu laikā, vai 5, parasti jau lēdzu, ka pērks ilgāku laiku, bet tomēr gribi ietaupīt tas 50 eiro, jo iedomājos, ko par 50 varētu izdarīt, vai ne? Nu, kaut kāds tur īstermiņa baldes nopirkt, jā. Nu, tā, tas to ļoti labi raksturo, vai ne? Un tā jau visu laiku ir, jā. Tad visu laiku ir jādomā par to, kā sev ierobežot. Nu, tas ir, kā atgādināt nu, tos ilgtermiņa mērķus, vai ne? Uztaisīt situāciju tādā veidā, ka ļauties tiem īstermiņa priekiem ir sāpīgāk nekā dabūt tos rezultātus. Jā, nu, teiksim, katra reize, kad tu tagad, jo tu esi apņēmies, vēl tāds brutāls piemērs, ja tu esi apņēmies neēst saldējumu, tad katra reize, kad tu iekodies saldējumā, tev vienlaikus, teiksim, elektriskās strāles triecējums tur kaut kur dibinā, ieknieba vai ne. Nu, tā, un tad tu negribi to vai ne, un tu neēd, jā. Nu, tad kaut kāda sistēma jāizdomā, jā, un tad, kad tu to izdomā, kad tev atgādina, un tu saproti, uz ko tu tiecies, nu kaut kā nonāst līdz galam. Jo vienmēr ir visādi alternatīvi vilinājumi. Gribas spēks jau ir tā kā tāds muskulis, kas nogurst, jā. Nu, teiksim, nu mēs tagad ir pavasars, jā, visiem atkal modernie skriet, vai ne, un tā. Tad šiet, tagad no rīta man nav laiks pagulēšu. Es vakarā skriešu, bet vakarā gribas spēks jau ir noplicināts, jā. Nu, tu vairāk nevar saņemties. Nu, rīt to varēja saņemties, vai ne, bet vakarā ir ritīgi grūti, vai ne, nu, tad arī jāizdomā sistēma, kā tu vari no rīta skriet, nevis vakarā, ja? Nu, tas jāieplāno, ja? Nu, tā. Šeit droši vien arī iet runa par nu, tādu rīcības maiņu vai mūsu šo te prognozējamo rezultātu maiņu. Cik tas vispār ir vienkārši vai iespējams, nu, tā mainīt savu rīcību, kas tam ir nepieciešams? Nu, tāds pārlieku optimistisks skatījums būtu teikt saņemties, bet es tam neticu diez kā, jā. Ne, nu, noteikti ir daži cilvēki, kur to spēj izdarīt, bet aritmētiskais vidējais, nu, vienkārši viens nejauši izvēlēts cilvēks, ar kuriem es arī pats piebūtu, vai ne? Nu, nevar izdarīt, ir jāizdomā kaut kādu ārēju sistēmu, jā. Pats vienkāršākais variants ir vienkārši izlielīties, es tagad kaut ko darīšu, jā. Un tad jau tev būs kauns, ka tev kāds satiks, nu, tu to dari? Vai ne? Nu, tu kaut ko jaunu mācies, nodarbojies ar kaut kādām kustību padarīšanām, vai ne, vai nezinu. Es tagad visiem saku, man nepatīk, man šābrīd darbs, es gribu citu darbu, vai ne? Un tu saprīsi, nu, sameklē, ja? Nu, un tad tev būs jāsaka, ko tu esi izdarījis, vai ne? Un tad kaut kādā brīdī, kad tas nesanāk, tu vienkārši nerunā vairs par to. Nu, tad tev ir kauns, un tad saprot, nu, vienalga tev prasīs kaut kādu laiku, vai ne? Bet nu, jaungada apņemšanās varbūt laba, ja tā ir publiska, ja tā ir tāda personiska, es tagad tā iedomājos tā vai ne, un es pat varbūt pierakstu, ja, bet ja viens to nezin, tad nieku vērtība, ja, bet tas varbūt ļoti spēcīgs iemesls kaut ko darīt, ja tu to visiem pasaki, ja, un tad ir ārēji atskaits sistēma, ārējs dzinuls. Un šobrīd jau arī mūsu sabiedrība, nu, varētu teikt, pārpludināt ar dažādām motivācijas programmām un tādām iedvesmas, dažādām akcijām. Kā ir, vai tas patiesībā strādā, vai tomēr nav tā, nu, ka
cilvēks jau paliek cilvēks un atgriežas pie tiem saviem vecajiem paradumiem. Nu, šis jau ir baigi universāls jautājums. Es nevaru tik universāli atbildēt, vai ne? Tur jāstāst katra atsevišķa lieta. Nu, ir jau kaut kas, ja tu esi samaksājis, ja tu tev negribas zaudēt, ja pat ja tev, šķiet, ka tas neved pie tā mērķa, kāpēc tu kaut ko iegādājies. Vienalga, tad tev šķiet, ka tu zaudēsi to naudu, vai ne? Nu, tad kaut ko dari, vai ne? Nu, no tāda viedokļa jau daudz kas strādā, bet vai tā pati programma, vai tā pati teorija, kas tur ir pamatā, ir efektīva, nezinu. Bez tam vēl arī mums piemīt tendence pārspīlēt to, cik lielā mērā mēs esam mainījušies. Īpaši, ja mēs esam pietiekami lielu naudas summu ieguldījuši kaut kādā izmaiņu procesā, jā. Tad mēs atceramies, ka mēs bijām štruntīgāki pirms tam, lai gan patiesībā nekas nav mainījies. Ja? Nu, tur ir eksperimentāli pētījumi, kas to pierāda, neviens vienmēr. Ne? Tu tagad aizvēj kursos, tu esi samaksājis pa kursiem, tu mācies tur pareizi lasīt grāmatas. Nu, vai pareizi veidot prezentācijas studentu semināros. Vai ne? Un tev izmēra, cik labi tu kaut ko māki, un tev izmēra pēc tam, cik labi tu māki pēc tiem kursiem. Ja? Īstenībā tu ne par matu neesi palicis labāks, bet nu, tev šķiet, ka tu pirms tam biji sliktāks, jo to tu, nu, labās laiks pagājis, tu jau nevari tiešā veidā salīdzināt. Nu, tā kā ticēt visam, ko cilvēki saka, ka es tagad kaut ko daru labāk, ja tur nav objektīvs mērījums, arī nevar. Jūs arī stāstījāt šo te piemēru par Odiseju un par viņu ceļojumiem garām sirēnām. Jā. Kur viņš piesēja sev pie stabu un dzirdēja sirēnas. Kas ir tas jūs personīgais varbūt piemērs? Kā jūs pats sevi piesienat pie staba, lai tomēr nu, neļautos kaut kādām lietām, kas novirz no lielajiem mērķiem? Mm-hmm. Nu, es izstāstu to, ko es daru. Nu, teiksim, tikai es esmu kaut kādos maratonos skrējis kādreiz. Nu, no, mums tik viegli noturēties, jo tas tritīgi prasa kaut kādu plānošanu. Es pieteikam daudziem cilvēkiem pastāstīs, jā, un tad man prasīs, jau klausies Ivar, nu kā būs skries, jā, un kā tur. Es teikšu, nē, zinu, es nevarēju, nu man tur bišķīt, nu man tur sanāca tiem treniņiem, vai ne, tur bija kaut kas cits jādara, nu tad man būs kauns, vai ne, bet tas jau es pastāstīs. Un tad man kaut kā šķiet, ka ir jāturās tajos rāmjās, vai ne, nu tas viens piemērs, jā. Vienkārši tu pastāsti. Un nevajag jau pat daudziem cilvēkiem pietiek ar dažiem, jā, kur viedoklis tev ir svarīgs. Vai? Tas nav obligāti Facebookā jāstāst, es nestāstu Facebookā. Ivar, paldies par sarunu. Paldies.